šīs randiņa ar Bībeli epizodes tēma ir humors Bībelē. Tāds humors Bībelē! Tā ir ļoti nopietna grāmata, nav nekāda humora Bībelē! Nu, pagaidiet, nepārsteigsimies ar secinājumiem. Mēs tomēr pierādīsim to, ka Bībelē ir gan humors. Randiņš ar Bībeli. Studijā Māris Veliks. Esiet sveicināti, dārgie randiņi ar Bībeli klausītāji. Šeit ne tikai Māris Veliks studijā, bet arī Olga Dadeka. Man šķiet, ka divatā būs interesantāk un priecīgāk arī ēteru veidot, un es ceru, ka arī tur, kur tu šobrīd atrodies, klausītājs skanēs labāk, vai ne, dzīvāk. Tā ka, Olga, paldies, ka piekriti piedalīties šajā raidījumā, un mēs šodien uzsākam randiņu ar Bībeli otro sezonu, un tas ir pamats, lai šo notikumu nosvinētu noteikti, un tādēļ šī randiņa ar Bībeli 31. Epizode būs speciāli izlaidums par ļoti intriģējošu tēmu. Humors. Un ne tikai vienkārši humors, bet... Humors Bībele. Jā, dargie klausītāji, ja es lūgtu pacelt rokas, kuri no jums ir dzirdējuši par tēmu humors Bībele, es domāju, ka varbūt tikai uz vienas rokas pirkstiem varētu jūs saskaitīt, kas esat vispār par šo tēmu kaut ko dzirdējuši, tāpēc neizslēdz savu radioaparātu. Svinēsim kopā, un tas mazliet, lai pasmaidītu, lai atpūstos un nosvinētu jaunā sezonas sākumu. Jā, no vienas puses šī epizode būs nenopietna, bet no otras puses arī ar savu nopietnības devu. Savukārt jau nākam nedēļ, ja Dievs dos, mēs nopietni, pavisam nopietni atsāksim studēt arī Mateja evaņģēliju no vietas, kur mēs apstājāmies pagājušās sezonas beigās. Uzmanību. Raidījums, vedot klausītāju pa Bībeles dzīļu aizraujošajiem līkočiem, kur iespējams vēl nekad nav būts, var izraisīt nopietnu atkarību no privāta randiņa ar svētajiem rakstiem ikdienā. Māri, kā tad ir ar humoru ne tikai Bībele, bet arī pār Bībele? Man liekas, ir daudz visādu joku par Bībeles lasīšanu, par lasītājiem varbūt, par kādam vietam, vai ir kādi joki? Es domāju, ka joku ir daudz, un varbūt pat daudziem klausītājiem šajā brīdī ir tā sajūta, ka vai jūs kaut ko nejaucat? Varbūt jūs domājat jokus par Bībeli, un tādu patiešām ir daudz, mēs tulīt ar Olgu arī minēsim dažus piemērus, bet jā, tad, lai tas ir tikai tāds ievads, līdz tam brīdim, kad mēs patiešām mēģināsim jums parādīt, dārgie klausītāji, ka pat Bībelē, jā, jūs nepārklausījāties, pat šajā grāmatā ir humors. Bet, nu, dažas bibliskās anekdotes, varbūt Olga no tavas puses kāds pirmais piemērs. Es domāju, daudzi kristieši piedzīvojuši varbūt šo anekdoti savas dzīves, kā dažreiz mēs lūdzam Dievu un gribam pieņemt kādu lēmumu, mēs mēģinam atvert Bībeli un tieši meklēt to atbildi tieši Bībeli, un ir kāda anekdota par to, ir kāds cilvēks vēlas pieņemt lēmumu, un tad viņš lūdz un viņš atver Bībeli, un pirmā vieta, ko viņš atrod, ir tad Jūdas aizgājuma pakāras, un viņš melnais humors. Jā, diezgan melni, ļoti melni, un viņš domā, nu ne, vajag vēlreiz pamēģināt, un tad viņš lūdz un atkal atver vēl vienu vietu, un tur jau cita vieta, un tur rakstīts, ej un dari tāpat. Un jā, tad viņš tomēr nepadodas, un viņš izdoma, nu, jāmēģina trešo reizi to izdarīt, un tad viņš atver kādu citu vietu, un tur viņš lasa visu, ko dari ātri. Jā, visu, ko dari ātri. Vēl viens biblisko anekdošu piemērs. Kā Ādams taisnojās savu bērnu priekšā par to, ka viņi vairs nedzīvo Ēdenes dārzā? Nu, redziet, lieta tāda, ka jūsu mamma mūs izēd ārā.
Vai trīs profesionāļi strīdas par to, kura profesija ir senākā, ķirurgs saka. Nu, Bībelē ir teikts, ka Dievs izņēma ribu no Ādama sāna un radīja Ievu, tā ka te bija nepieciešama ķirurģiska iejaukšanās. Tātad noteikti pirmā profesija bija medicīna. Inženieris purina galvu un atbild, nē. Bībelē arī rakstīts, ka Dievs radīja pasauli no tukšuma un haosa, un lai to paveiktu, Dievam noteikti bija jābūt inženierim. Tāpēc inženieri ir senākā profesija. Politiķis pārliecinoši pasmaida, ielūkoja abiem acīs un saka, bet kurš jūsuprāt radīja haosu? Man šīs joks, šī anekdote man atgādināja mūsu sveicaļojumu, mums arī bija tāda prieka grupa, kura mums nodrošināja dienu ar kādiem jokiem un pārsvaru tie bija saistīti ar Bībuli, tad mums viens joks bija saistīts ar to, ka Dieva profesija tomēr bija elektrīkis. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs teica, lai top gaisma. Jā, tev, Olga, ir vēl kāda anekdote? Laikam, jā, okay, labi, tad es piedāvāju no savas puses. Eņģelis uzrunā Ādamu. Man tev, Ādam, ir laba ziņa. Dievs plāno radīt tev kaut ko brīnišķīgu. Ādams ir ieintriģēts, kas tas būtu. Eņģelis saka, nevis tas, bet viņa. Dievs radīs sievieti. Ādams saka, turpini. Eņģelis, un tas būs brīnišķīgi, šī sieviete būs līdzīga tev, bet tikai daudz, daudz skaistāka. Viņa dzīvos, lai tev vienmēr kalpotu, kad tu būsi noguris, viņa tev sniegs masāžu, kad būsi izsalcis, viņa tevi pabaros. Viņa nāks un pieglaudīsies tev no rīta un vakarā, kad atgriezīsies no darba dārzā. Un vēl viņa katru dienu parūpēsies, lai izpildītu tavas vēlmes, un turklāt viņa nekad nestrīdēsies ar tevi, viņa nekad nesūdzēsies, nezāģēs tevi, viņa tevi nekaitinās un neiebildīs. Uz visiem taviem lūgumiem viņa atbildēs, jā, protams, dārgais, viņa uzkops tavu māju un gādās par visām tavām vajadzībām. Ādama acīs iemirdzējās uguntiņa. Vau, tas gan izklausās lieliski, es tiešām vēlētos kaut ko tādu piedzīvot, bet, eņģeli, ko tas man maksās? Un eņģelis saka, zini, Ādam, tev tas maksās tavu labo roku un kāju. Un Ādams mirklīti padomā un atbildē, un ko es varētu dabūt par vienu ribu? Šis bija ļoti labs. Bet vai tiešām ir humors pašā Bībelē? Es domāju, noteikti. Un, bet runāt par humoru, kāpēc vispār mēs runājam par humoru? Vai kas ir mūsu, kas iedvesmoja rakstīt Bībeli? Vai Dievam pašam ir humora izjūta? Māri, kā tu domā? Ir pat tas teiciens, ka Dievam ir laba humora izjūta. Es domāju, ka daudzi klausītāji varētu liecināt par kādām dzīves situācijām, kur mēs redzam, ka Dievam ir humora izjūta. Un man šķiet, ka ja kāds cilvēks netic, ka Dievam ir humora izjūta, nu, paskatieties piemēram uz ziloni. Nu, tas ir smieklīgs dzīvnieks, vai ne, vai zebra. Nu, tā, kaut kas tāds līdzīgs zirgam, bet tas... Kakls ir tik garš, man šķiet, ka viņam ir laba humora izjūta. Tu biji domājis zebra vai žirāfi? Es domāju, abi dzīvnieki ir smieklīgi, katrs pa savam. Bet zebra ar garu kaklu laikam vēl smieklīgāk. Zebra, jā, līdz tam laikam Dievs neaizdomājās, bet mēs arī runājam, mēs arī, ja Bībeli lasām, mēs redzam, ka Dievs ir prieka avots. Tur, kur ir Dievs, tur ir prieks. Vieni no maniem mīļākajiem vārdiem psalmu grāmatās ir no 16. Psalma, kur ir teikts, ka prieka pārpilnība tava vaiga priekšā un līksmība pie tavas labās rokas uz mūžiem. Tieši tā, man liekas, arī Jēzus mums apsolīja prieku, viņš Jāņa 15. Nodaļa teica, ka es to es jums saku, esmu runājis, lai mans prieks mājotu jūsos un jūsu prieks būtu pilnīgs, un man liekas, humors tieši palīdz mūsu prieka izjūtai, un noteikti, tas noteikti ir no Dieva.
Un mēs arī runājam par to Dieva raksturu vai Dieva īpašībām, un liekas, ja mēs esam rādīti pēc Dieva tēlu un līdzības, tad, un ja mums ir humors, nu varbūt kādam vairāk, kādam mazāk, jā, jā. Bet, nu, Dievam noteikti ir humors. Noteikti, patiešām, jā, Dievs ir ielicis mūsos to, kas kaut kādā ziņā atspoguļo viņu, un ļoti, ļoti laba doma caur šo līdzību ar Dievu, caur šo Dieva attēlu mūsos, tad mēs redzam, jā, ka Dievs mums pašiem kā cilvēkiem ir devis šo dāvanu, bet tas atspoguļo kaut ko, kas piemīt pašam Dievam. Un arī, nu, piemēram, ja mēs domājam par ebreju tautu, tad ebreju tauta ir arī ļoti izslavēta ar savu humora izjūtu. Un zinot, ka, piemēram, vecās derības teksti ir radušies tieši ebreju kultūras ietvaros, tad nu nav brīnums, ka šie teksti arī atspoguļo šīs tautas mentalitāti, šīs tautas humoru, un mēs arī šī raidījuma turpinājumā runāsim par daudziem piemēriem, kur tad Bībelē mēs šo humoru vai sarkasmu vai ironiju vai komēdiju varam arī atrast. Bet es domāju, ka svarīgs arī kāds jautājums varētu būt, kāpēc mēs nevienmēr tik viegli atrodam to humoru Bībelē, vai ne? Jā, tieši tā, man liekas, ka nu, pirmais, par ko varētu runāt, kāpēc mēs nevaram, mēs lāsam, varbūt mums tā nopietna pieeja Bībelē, bet arī jāņem vērā, ka lielāka daļa no grāmatām bija rakstīta jau cita kultūra, cita laika, citos apstākļos, un mēs īsti nesaprotam to kontekstu, nesaprotam varbūt, kāda bija tā situācija, kura cilvēki bija dzīvojuši tajā laika, un līdz ar to mēs nelīdz galam varam saprast, vai tur ir humors vai nav. Jā, pat mūsdienās var būt tā, ka vienas kultūras pārstāvis satiekot kādas citas kultūras pārstāvi joko un saskaras ar to situāciju, ka viņu nesaprot. Olga, tu nesen pusgadu nodzīvoji Ungārijā. Kā tur, vai tur humors ir līdzīgs vai nē? Man liekas, ir līdzīgs, bet ņemot vērā, ka es dzīvoju ar braziliešiem, viņam savukārt ir savs humors, ļoti tāds skaļš un atraktīvs un ekspresīvs un noteikti, man liekas, ka viņam būtu, būtu daudz ko latviešiem arī pastāstīt un ungāriem. Es zinu, ka tur ir pilnīgi citas tradīcijas un dažreiz tas raisa tādu apjukumu, piemēram, braziliešiem nākot ciemus pie ģimenes Brazīlijā, tad viņa piedāvā tev ēst un ir pieklājīgi atteikties. Un pieklājīgi pateikt, nē, es negribu. Un tad viņam ir azars, tad viņa piedāvā vēl un vēl un vēl. Un patiesība, nu, tad tev jāpiekrīt, jā, un tad tev tomēr jāiet. Bet tiem pašiem misionāriem braziliešiem, kad viņi bija, kad viņi devas uz Ungāriju un viņi gāja pie kāda ciemos, un tas cilvēks, nu, prasa, nu, gribi tēju vai kaut ko paēst, un, protams, ka tas cilvēks no Brazīlijas saka, nu, nē, paldies. Un tas ungāri saka, nu, labi, negribi, tad negribi. Jā, un viņam likas tā ļoti dīvaina šī situācija, jā, un bija, viņam bija tāda sajūta dīvaina, kāpēc tad viņš man neturpina piedāvāt. Jā, tās kultūru atšķirības un humors noteikti ir arī tāda joma, kur mēs varam nesaprast viens otru. Tepat nav jāmeklē varbūt kaut kāds starpkultūru dialogs, man šķiet jau šeit mums radio kolektīvā, mēs paši reizēm par sevi pasmējamies, ka kurzemnieki nesaprot vidzemnieku jokus, vidzemnieki nesaprot kurzemnieku jokus, un kur nu vēl tāds daugavpilietis kā es, kurš apgalvoja par sevi brīžos, ka par maniem jokiem neviens nesmēj. Ka es esmu sava humora lielākais cienītājs. Jā, tā ka cita kultūra un laiks, kurā šie teksti ir tapuši. Bet tāds autors Hovards Meisijs ir teicis, ka ja mēs domājam, ka humors Bībelē lielākoties izskatās kā stand-up komēdija, mēs daudz no tā neredzēsim. Tā ka drīzāk mums ir jāmeklē tādas malkāka ironija, vārdu spēles, tādas lietas, kas var mums likt pasmaidīt. Tad nākamais punkts, kāpēc mums varētu šķist, ka Bībele nav humora. Man liekas, mēs varētu pārāk nopietni pieiet pie, varbūt, pie mūsu ticības un Bībeles lasīšanas. Un man liekas, mums jā, varbūt jāņem šīs piemērs no svētiem. Ir daudzi svētie, kas bijuši prieka pilni, bet arī humora pilni. Un dažreiz ir ironija un viņa bija satīra. Piemēram, arī, kuri svētie? Nu, piemēram, ir svētais Laurencijs, jā, kurš arī nāves brīdi, kad viņu jau cepa...
uz oglam tā jau teikt, viņš teica, nu, jūs varat man pagriezt tagad uz citu pusi, jo tā viena puse jau ir izcepusies. Jā, nu, man liekas, tas tāds jau slavenais joks, bet arī Aviles Terēze, viņam bija tik daudz joku, un es atceros, kāds mūks karmelīts, tevs Maksimiljāns, varbūt kāds atceras, viņš tagad laikam Polija vai Ukraina, viņš stāstīja tādu joku par Aviles Terēzi, kad viņa taisījies reformēt Karmela klosteri, tad viņa gribēja to daļu, sieviešu daļu, sieviešu klosterus reformēt, bet arī vīriešu, un līdz ar to viņam meklē kādus mūkus, un kad atrada, pie viņas atnāca divi mūki, un tas bija Jānis no Krusta un vēl kāds cits, un kad Terēze ieraudzīja viņus, un Jānis no Krusta, viņš bija ļoti īsa auguma, tad viņa paskaties un teica, ak, vai man tagad ir vesels pusotrs mūks, kā, cik esmu priecīga. Šo es nezināju. Jā, un jā, šis fakts es meklēju internetu, un es tā arī neatradu, un līdz ar to es atsaucos uz tevu Maksimiljānu, ko viņš bija pateicis. Bet arī atceroties Terēzi no Avīles, tad viņa arī vienu no savam lūkšanam arī teica, ka labais kungs Jēzu atpestī mūs no svētajiem ar skābam sējam. Jā, bet man liekas neviens laikam nevarētu pārspēt Filipu Neri, jo viņš pat pirms mīsem, kad viņš gatavojas mīsem, viņš bija tik ļoti svētā gara pārpilnīts un pārpildīts, ka viņš baidies varbūt kāda ekstāze nokļūt mīsas laiku, un viņš pirms mīsas lasīja karikatūras un anekdotes, lai būtu nedaudz piezemētāks un runātu cilvēciskajā valodā ar cilvēkiem. Jā, man liekas, mēs tiešām varētu ņemt piemēru no viņam no ar to prieku un humoru. Noteikti, un manuprāt arī tā mūsu cerība, ka šis raidījums ļaus mums mazliet uz kristietību paskatīties arī tā vieglāk bez tā smaguma un nopietnības zīmoga, ko mēs reizēm pavisam nepamatot esam uzspieduši tā, ka ir tā anekdote, ka mammu, es redzēju kristīgu zirgu. Un kāpēc tu domā, ka tas zirgs bija kristīgs? Tāpēc, ka viņš bija ļoti bēdīgs. Ir kāda vēl nāk prāta anekdote par vienu cilvēku, kas bija laikam Afrika nokļuvis vai kā, un tad viņš pazuda vai apmaldījies, un viņš bija viens meža, un tad viņš redz, ka tur ir staiga lauva, un lauva nokira viņu, un tad viņš lūdz Dievu, nu, tas bija kristietis vai kāds misionārs, viņš teica, Dievs, es lūdzu, lai tas tīgeris vai lai lauva, lai viņš būtu kristietis, lai viņam būtu tā kristīga apziņa, un tad viņš skatas, un tā lauva pārmet krustu, un sāka lūkšana, paldies tev, debesu tēvs par šo maltīti. Jā. Tu arī aizkadrā pirms raidījuma minēji par otro psalmu, varbūt klausītājiem vari pastāstīt, tur par Dievu kaut kas interesants arī ir minēts. Man liekas, tur tādi vārdi ir psalma, tas, kas ir debesīs smējas. Man liekas, arī tāds labs piemērs par to, ko Dievs īsti dara debesis. Mēs varam atsaukties uz Bibli un teikt noteikti, viņš smējas. Jā, iegaumējiet otrais psalms, un ja mums neticat, pārbaudiet, atšķiriet savas Bībeles, jo viena no šī raidījuma misijām ir mudināt arī uz privātiem randiņiem ar Bībeli. Un kā uztura bagātinātājs neaizstāja sabalansētu uzturu, tā šis raidījums noteikti neaizstāja privātus randiņus ar svētajiem rakstiem. Bet, Olga, kāds ir trešais iemesls, kādēļ mēs humoru Bībelē varbūt nevienmēr tik viegli atrodam? Mēs mās lāsam Bībeli. Jā, nu loģiski, jo mēs mazāk lasām, jo mēs mazāk zinām. Es kā katolis to saku ar nopūtu. Jo mēs zinām, ka baznīca mūs aicina lasīt svētos rakstus, bet šeit šo raidījumu un vispār Radio Marija klausās ne tikai katoļi, bet dažādu konfesiju kristiešu. Un, dargie brāļi, māsas protestanti, es jūs ļoti mīlu. Jūs man iedvesmojat. Un viena lieta, kur jūs man iedvesmojat, ka jūs ir redzams, ka jūs mīlat Dieva vārdu, ka jūs lasāt Bībeli. Un, dargie brāļi, māsas katoļi, sarauj, vai ne? Lāsam Bībeli. Jā, lasām Bībeli, jo nav brīnums, ka ja mēs nelasām Bībeli, ja mēs neesam lasījuši, tad mēs arī neko par komēdiju Bībelē nezinām.
Un šodien arī daudzi varbūt klausītāji pie sevis domās, tad, kad mēs arī minēsim konkrētos piemērus, ka, zinies, pat nenojautu par šīm rakstu vietām. Jā, un atkal atgādināšu, ka randiņa ar Bībeli viens no pamatmērķiem, šī raidījuma pamatmērķiem ir iedvesmot uz privātu Bībeles lasīšanu un veicināt Bībeles lasīšanas kultūru starp ticīgajiem. Tā ka es ceru, jā, Svētais Gars, tev ir jāizdara tā, lai caur šo raidījumu klausītājiem būtu āķis lūpā, un lai viņi arī izbauda to Dieva vārdu, lai viņi sagaršo, cik šis vārds ir labs, ka tas ir saldāks par medu, kā ir rakstīts psalmos, un lai caur šī vārda lasīšanu arī iet dziļākās, personiskākās attiecībās ar Dievu. Neviens, kurš ikdienā lasa Bībeli, nekad nepaliek caur to zaudētājos. Nu ko, dosimies nelielā pauzītē, un tad mēs jau atgriezīsimies ar konkrētiem piemēriem par humoru Bībelē. Skan randiņš ar Bībeli. Esam atpakaļ ēterā randiņā ar Bībeli. Esiet sveicināti radio klausītāji, sirsnīgs sveiciens tiem, kas tikko ir ieslēguši šo raidījumu. Es runāju par tādu ļoti reti pārunātu tēmu, kā humors Bībelē, un nu ir laiks arī ielūkoties Bībeles lapas pusēs un paskatīties, vai tiešām tur ir kādi humora piemēri. Un Olga, ar ko mēs varētu sākt? Māri, kad tu runāji par humoru ar Bībeli, tad man nāca prāta no vecas derības tā vieta, un jā, varbūt no sākuma es pateikšu, ka laikam mūsu radiem arī klausītājiem bijusi tāda situācija, kad tie bija runājuši uz kādiem maidzivniekiem, bija dusmojušies uz suni vai kas ir uz kaķi, kas izgāza kādu podu, un vai arī varbūt uz to pašu nabaga augu, kas neaug, mēs nesaprotam, kāpēc neaug. Un ir Bībele viena interesanta vieta, kur arī kāds vīrs, var teikt, Dieva vīrs, viņam bija attiecības ar Dievu, viņš dzirdēja Dieva balsi un arī viņš svētīja kaut kādas lietas. Mēs Bībeli lasam, kā arī dažreiz nolādēja kaut kādas vietas. Jā, jā viņu sauca par Bileāmu. Bileāmu, jā, tad viņam kāds kēniņš, moabiešu kēniņš, viņu labi, par Bībeles vietu 4. Mūzes grāmata, 22. nodaļa, un jūs varat pārbaudīt, jā, tad viņu kāds kēniņš, moabiešu kēniņš bija saucis, lai viņš nolādētu Izraēļu tautu, jo viņš nobijas no viņiem, un viņam likas, ka nu, viņi tik ļoti stipri, spēcīgi, jo viņi tikko bija piekāvuši amoriešus, jā, cik es nemaldos, jā. Un tad tas Biljams, viņš dēvas pie tā balaka, pie tā kēniņa, un viņš dēvas uz ēzeļa. Un tad, dodoties uz turieni, tad ēzelim nostājas preti engelis. Un tas Biljams neredz to engeli, bet ēzelis redz, kas ir ļoti arī interesanti. Un bija tāda ļoti komiska, pat tāda gandrīz kā karikatūra, jā, tad ēzelis, viņš nogriežas no ceļa, un, protams, ka Biljams ļoti dusmīgs, viņš sit ēzeli. Un tad vēl smieklīgi bija tas, ka tas ēzelis iespiež Biljāmam kāju starp sienu, jā, auč moments. Jā, tad tas ir tas otrais moments, jā, ka viņš atkal redz to engeli, un tas engelis jau grib nogalināt to Biljāmu, jā, par to, ka viņš nostājas preti Dieva gribai, un tad, jā, nospiež to kāju, un tad beigas trešo reizi, tad tas ēzelis krīt uz ceļiem, tā engeļa priekša, un Biljams ļoti dusmīgs sīt engeli, un tad engelis... Tas nervos stipiņš tāds bija. Jā, un tad engelis iesaucas un sāka žēloties un sāka tā kā... Ēzelis. Ēzelis, jā. Un nevis engelis, jā, piedošanu, jā. Tad viņš, kāpēc tu man sīt? Un tad Biljams, tad dusmīgs, ja man būtu zobens, es tevi nogulinātu. Un tad pēkšņi pēc tā ēzeļa vārdiem, tad
Biljāmam atveras acis un viņš pats ieraudzīja eņģeli. Un tad, tad, man liekas, viņš bija ļoti priecīgs par to, par tā ezeļa kalpošanu, ka tomēr tas ezelis izdarīja tā, ka, ka beigas tas eņģelis viņa nenogalināja, tad viņš devas pie tā balaka, bet tāpat viss notika tā. Jā, tur ka... arī mazliet tāds komēdijas elements, ka tātad šis moābiešu ķēniņš balaks grib, lai Biljāms nolāt Izrēļa tautu. Bet notiek tieši pretējais, ka viņš šo Izrēļa tautu svēt. Nu, pavisam pretējs efekts ir sanācis, un savukārt par to ēzeli, manuprāt, tur arī tāda laba morāle, kas var būt kā mierinājums mums, ja mums dažreiz šķiet, ka mēs esam kā ēzeļi, ka Dievs pat mūs var lietot. Tieši, ja Dievs jā. Lietojas ēzeli, kāpēc viņš nevar lietot mums, bet arī, man liekas, tās tādas pārsteidošas attiecības ar Dievam bija tām Biljāmam, jo kad tie vēstnieši no Ķēniņa Balaka nāca pie viņa un Biljāms teica, nu palīdzat pa nakti un ko man Dievs teiks, tad pie Biljāma nāca Dievs un jautāja, kas tie tādi par vīriem, kas ir pie tevis? Jā. Man liekas tā ļoti interesantas attiecības ar Dievu, ja tas notika tāda veida. Jā. Nākamais stāsts, nākamais komēdijas piemērs no Bībeles, kura mēs varētu pievērsties, es to esmu nosaucis Memmes dēliņš Jēkabs un sievietes valdzinājums. Jā, jums Dievs sievietēm ir iedevis tādu īpašu dāvanu iedvesmot mūsu vīriešus. Atcerēsimies radīšanas stāstu, ka Dievs saka, uzlūkojot Ādamu, ka nav labi cilvēkam būt vienam, un tad tālāk viņš rada. Es izveidošu viņam palīgu, un tur ir tas ebreju vārds Ezer. Ko mēs latviski tulkojam kā palīgs, bet interesanti, ka svētajos rakstos šis vārds Ezer ir attiecināts uz Dieva palīdzību, piemēram, atkārtotā likuma grāmata. Jā. Interesanti, ungāru valoda Ezer ir tukstotis. Tukstotis ir cik interesanti, jā. Piemēram, atkārtotā likuma grāmata, ja 5. Mozes grāmata 33. Nodaļā, nav cita tāda kā Ješurūna Dievs, viņš jāi tev palīgā, viņš jāi kā šis Ezer. Tātad jūs, dāmas, jūs, dārgās klausītājas, mums vīriešiem esat ļoti svarīgas. Un ir kāds amizants komisks stāsts par to, kā patriarhs Jēkabs radīšanas grāmatā, ja pirmajā Mozes grāmatā, satiek savu topošo sievu Rāheli. Nu, mazliet tas backgrounds, jeb priekšvēsture, ir divi dvīņu brāļi. Ir Ēzavs un Jēkabs. Ēzavs ir... Viņš ir tāds riktīgais mačo, spalvainām krūtīm, un man šķiet mūsdienās viņš ostu pēc viskija, cigaretēm, mašīneļas un dīzeļa degvielas un kaut kāda lēta odekalona. Viņš ir mednieks un tāds īstais riktīgais vecis. Par Jēkabu mēs uzzinām, piemēram, radīšanas grāmatas 25. Nodaļā, 27. Pantā, bet Jēkabs bija māju cilvēks, kas dzīvo teltīs. Un iedomājieties, viņš līdz 40 gadu vecumam nodzīvo ar savu mammīti, un mēs tālāk redzam, ka mamma viņu tur regulē un tur visādās interesantās manipulācijas schēmās iesaista. Bet. Lai dabūtu pirmdzimtību. Jā, lai dabūtu pirmdzimtību, tur viņi tur seimci piečakarē, bet ko spēja sievietes valdzinājums izdarīt pat šādā Memmes dēliņā, kāds ir Jēkabs? Radīšanas grāmatas 29. Nodaļā mēs lasām, ka Jēkabs nonāk pie akas. Šīs akas virsmu klāja liels, smags akmens, un tad, kad Jēkabs tiem ganiem, kas tur ir sapulcējušies, jautā, nu kāpēc tad jūs nenoveļat to akmeni un nepadzirdāt savus lopus, tie gani saka, mēs vispirms sagaidām, kad visi pārējie ganām pulki atnāks, un tad mēs noveļam. Un mēs no tā noprotam, ka tas akmens uz akas virsmas ir ļoti smags, ka tur vajag, lai visi veči tā ar tādu stumšanu, mēs nostumsim to akmeni nost. Un tad tālāk ir tāds interesants pavērsiens, ka pie horizonta parādās ļoti skaista meitene Rāhele. Nu jā, kaut kā tāda romantika, un varbūt tu varētu izlasīt 10. Pantu, lūdzu, Olga, no 29. Nodaļas. Tiklīdz Jēkabs ieraudzīja Rāheli, sava mātes brāļa lāba meitu, tā viņš stuma un noripināja akmeni no akas atveres un padzirdīja savas mātes brāļa lābā nāvis.
paskat, nebija jāgaida tie pārējie veči, kas atnāks. Viņš ieraudzīs superīgu meiteni un tagad viņš atroda piedurknes, viņš piesteidzās pie tās akas un ar vienu grūdienu nogrūž to akmeni. Nu, lūk, dāmas, jūs mūs spējat iedvesmot. Labi. Bet runājot par to pašu Jēkabu, var ir ļoti interesants stāsts, ka viņš tika pie savas tās pirmdzimtības vai kā to nosaukt, jā, ka patiesība viņa brālis viņam to pārdeva. Ļoti par putriņu, jā, par lēcu virumu. Kas arī likas tāds dīvains pavērsiens un tāds, nu, var uz to skatīties tikai ar patiesību ar humoru, ka tik lēta var tādu lietu jau tajos laikos. Es domāju, tagad jau tas neko īsti laikam neizsaka jaunākais brālis vecākais, bet toreiz, man liekas, tas bija īsti, kad pirmais dēls bija visa mantinieks, tad bija diezgan lēta cena. Ļoti lēta cena, jā, viņa bračka vēlāk gan nožēlo to, protams. Bet interesanti, par Jēkabu šī nav vienīgā komēdija, jo tad, kad Jēkabs 7 gadus strādā, lai viņš varētu aprecēt Rāheli, nu, tur tāds nosacījums, tas Lābans, Rāheles brālis ir pateicis tā, ka nu, tev 7 gadus ir jāstrādā, tad tu tikai to brīnišķīgo Rāheli varēsi aprecēt. Nu, un tad ir kāzu nakts, tur tumsa laikam neko nevar redzēt, no rīta pamostās, un viņam blakus guļ. Viņa māsa. Rāheles Viņas māsa. Lēja, kuras vārdu, cik es esmu dzirdējis, no ebreju valodas varētu tulkot kā govs. Ak, vai. Labi, mēs varētu turpināt ar kādu nākamo piemēru no vecās derības, kas mums tālāk tur plānā ir. Kēniņš, Sauls un Harizmāti. Kēniņš, Sauls un Harizmāti, jā, tā ir 1. Samuēla grāmata 19. Nodaļa. Tā priekšvēsture mazliet ir tāda, ka atcerēsimies, dārgie klausītāji, kas ir Sauls. Sauls ir Izraēļa tautas pirmais ķēniņš, bet viņš caur nepaklausību zaudē šo savu stāvokli, viņš tiek atmests. Un viņa vietā tiek svaidīts par ķēniņu, kas? Dāvids. Jā, Dāvids. Un tur ir tāda situācija izveidojusies, ka reāli vēl Saulam vara pagaidām pieder, viņš vēl ir ķēniņš. Bet Dāvids jau ir svaidīts, un Sauls uz šo Dāvidu sāk lūkoties kā uz konkurentu. Viņš sāk uztraukties par savu troni, viņam ir tā sajūta, ka tas Dāvids viņu var apdraudēt, un agrāk vai vēlāk pienāks tas brīdis, kad no troņa viņš kritīs. Un tad no Sauls sāk vajāt Dāvidu, un Dāvids bēg uz pravieša Samuēla kopienu Rāmā. Un tur ir tāda harizmātiska kopiena. Jā, harizmātiska kopiena. Tur ir pravietošana, tur ir aizrautība garā, tur ir tāds transam līdzīgs stāvoklis. Es gribētu tur ar laika mašīnu nokļūt, man patiktu. Un ķēniņš Sauls uzzina, ka Dāvids tagad ir pie šī Samuēla viņa kopienā un sūta vēstnešus. Un varbūt tev ir atvērta 19. Nodaļā pirmā tātad Samuēla grāmata. Tūlīt es pameklēšu. Mm-hmm. Tātad 19. Nodaļā mēs tālāk lasām, ka viņš sūta šos vēstnešus. Un kas notiek ar vēstnešiem? Kad vēstneši pietuvojās šai harizmātiskajai kopienai, gars pār viņiem krīt un viņi sāk pravietot. Ok. Sauls tad mēģina vēlreiz. Viņš sūta citus vēstnešus. Viņi atkal aiziet, un kas ar viņiem notiek? Atkal gars pār viņiem krīt, viņi sāk pravietot, nonāk tādā harizmātiskā pieredzē, un tad viņš sūta trešo reizi šos sūtņus. Un kas notiek? 19. Nodaļas 21. Pantā, tu varētu arī tulīt nolasīt, viņš saprot, ka nu neviens neko nerūpī, mēģinās pats ies, un tad ķers to Dāvidu. 21. Pantā, ja? Jā. Pareizi, jā. Ka tas tika Saulam paziņots, tad viņš izsūtēja citus vēstnešus, bet arī tie pravietoja. Un tāpat tas notika ar vēstniešam, kuru Sauls izsūtēja trešo reizi, un arī tie pravietoja. Un tad viņš pats gāja uz Rāmu, un kad viņš nonāca pie lielas ūdens tvernes, kur atrodas pie Seho, tad viņš jautāja un sacīja, kur atrodas Samuēls ar Dāvidu, un viņam teica, lūk,
Nājota Rāmas tuvumā, tad viņš gāja uz turienu, uz Nājotu pie Rāmas, un arī par viņu nāca Dieva gars, un tā arī viņš gāja pravietodams, līdz viņš nonāca Nājota pie Rāmas. Un tur, kas tur tālāk vēl rakstīts? Tālāk ir, un arī viņš tur novilka savas drēbes un pravietoja Samuela priekšā. Viņš krīta kails pie zemes un gulēja tur visu dienu un arī nakti. Tāpēc mēdz sācīt, vai tad arī Saulis ir starp praviešiem. Aplausi Saulam! Nu, re, kā mēdz sanākt. Par savu, man liekas, arī kāds stāsts tāds dīvains, man liekas, varbūt Māri, tu vari mani piekorigēt. Jā, kad Saulu gribēja svaidīt, tad viņš bija aizbēdzis un viņš bija gribēja paslēpties, viņš negribēja, lai viņu svaida par kēniņu. Tas man arī liekas tā tas arī dīvaina uzvaidība. Kāds tieši meklētu sev godu. Nu, jā, nu, varbūt arī pareizi, ja, piemēram, rīt man pateiktu, Olga, tu būsi par prezidentu un es domāju, es negribēju, tu arī laikam slēpos. Jā, nu, tagad mēs varētu atgriezties uz izceļošanas grāmatu, jeb otro Mozus grāmatu un parunāt par Āronu un zelta teļu. Olga, vai tu varētu lūdzu sameklēt 32. Nodaļu, otrā Mozus grāmata? Es pa to laiku klausītājiem pastāstīšu to priekšvēsturi. Tātad situācija ir tāda, ka noteikti klausītāji tu atceries, ka Izraēļa tauta Mozus vadībā izceļo no Ēģiptes. Viņi šķērso sarkano jūru un ir uzsākuši šo 40 gadus ilgo svētceļojumu uz svēto zemi. Viņi ceļo pa tuksnesi un viņi nonāk tā lielā Sinajas kalna pakājē. Tā ir tā vieta, kur kalna galotnē Dievs Mozum dot šīs derības iepliecības plāksnes ar 10 baušļiem, bet kamēr 40 dienas Mozus pavada laiku šajā kalnā, tad notiek tur lejā tautas nometnē tāda garīga izgāšanās. Un mēs lasām tātad 32. Nodaļā no 1. Līdz 5. Pantam, varbūt Olga, tu varētu nolasīt. No 1. Līdz 5. Kad tauta redzēja, ka Mozus kavējas nokāpt no kalna, tā sapulcējas pie Ārona un sacīja, cēlies un darini mums kādu dievu, kas būtu mūsu priekšā, jo mēs nezinām, kas ar šo Mozu, šo vīru, kas izvēda mūs no Ēģiptes zemes, ir noticis. Tad Ārons tiem atbildēja, noplēsiet zelta auskarus, kas ir jūsu sievu, jūsu dēlu, jūsu meitu ausis, un atniesiet to man. Tad visa tauta noplēsa zelta auskarus, kas bija to ausis, un atnesa to Āronam. Un viņš tos paņēma un no viņu rokam, zīmēja metu ar zīmuli, no tiem izlēja tēļa tēlu, tad tie teica, šīs ir tavs dievs Izraēli, kas tevi izvēdis no Ēģiptes zemes. Kad Ārons to ieraudzīja, redzēja, viņš uzcēla tā priekšā altāri un lika izsaukt. Rīt ir svētki tam kungam. Jā, tātad kurš uztaisīja zelta teļu? Ārons. Ārons bija Mozus brālis. Paturam to prātā. Kas notiek kalnā? Mozus ar savu mācekli Jozū kāp lejā no kalna, un Jozo saka, ka dzīru dziesmu es dzirdu. Viņš dzird, ka tur kaut kāda ballīte notiek. Ā, nē, Jozo teica, ka tur viņš dzird kara troksni, bet Mozu saka, nē, es dzīru dziesmu dzirdu. Es gribēju citu skaņu efektu uzlikt, bet nu, nekas. Jā, un tā tur ballējam, neguļam un tā. Un tad, kas notiek, es tā saīsināšu to stāstu? Mozus jautā savam brālim Āronam, nu, kas par lietu, kas notiek? Un Ārons sāk taisnoties, un šeit, manuprāt, ir tā komiskā daļa šajā stāstā. Vispār man šķiet, ka tad, kad mēs sākam taisnoties par kaut ko, mēs agrāk vai vēlāk kļūstam patiešām komiski, un tā mūsu taisnošanās bieži vien ir ļoti neveikla, gluži kā Āronam. Olga, nolasi lūdzu Ārona atbildi no 22. Līdz 24. Pantam. Var arī tādu ieviest tādu vārdu Ārona taisnošanas, vai? Jā, Ārona taisnošanās. Jā, tad
22. pants, un Ārons sacīja, lai mana kunga dusmas neiedegas, jo tu pazīsti šo tautu, ka tā ir ļauna. Tie man sacīja, taisi mums Dievu, kas ietu mūsu priekšā, jo mēs nezinām, kas ar šo Mūzu, šo vīru, kas izvēda mūs no Egiptes zemes, ir noticis. Tad es sacīju, kam ir zelta lietas, tās, lai tas noplēš, un tie man tās deva, un es tas iemetu uguni, un tā tāpa šīs tevš. Jā, viņi atnesa tos auskarus, tās rotas lietas, es iemetu ugunī, un iznāca šis teļš. Es gatavojoties šim raidījumam, es meklēju par humoru Bībelē kaut kādus materiālus internetā, un es atradu vienu sludinātāju, kurš par šo runāja, un viņš to salīdzina ar tādu situāciju, ka tētis meitas istabā pieķer, ka, piedodiet, meita tur ar savu kaut kādu tur puisi, tur gultā, nu tā, tādā divdomīgā situācijā ir, un tad viņa taisnojās tētim, ka, nu mēs tā kā vienkārši te stāvējām, un tad mums vienkārši drēbes nokrita, un, nu, kaut kā, nu tā gadījās. Jā, cik neveikli. Bet man liekas arī interesanti, ja mēs runājam par Ārona, par to, ka viņš sāka taisnoties, nu tas jau cits, tas vainīgais, nu līdzīgi arī rādamu par to aizliegtā augļa ēšanu, tad viņš arī taisnēs, nu tā sieva viņa tev un es ēdu, un arī līdzīgi jā. Par Ievu, nu tā čūska mani piekrāpa, jā, nu tad jā. Mēs sākam taisnoties, tad nu mēs pārmetam beigas, nu pašam Dievam līdzīgi, kā arī ar Ādamu un Ievu. Rādām arī pirkstus viens otram. Āronu. Jā. Jā. Dosimies nelielā pauzītē un tad atgriezīsimies ētrā. Dargo klausītāji, varbūt tev ir kāds novēlējums randiņam ar Bībeli šajā jaunajā sezonā. Droši iesaisties ēterā, raksti mums īziņu uz numuru 266-77-272. Dārgie radio klausītāji, turpinām runāt par humoru Bībelē. Jā, patiešām tik daudz rakstu vietu, es domāju, ka mēs šajā raidījumā pat nepaspēsim iziet cauri visām plānotajām rakstu vietām, tā ka būs jātaisa sērija numur 2. Varbūt par jaunu derību. Jā, jaunajā derībā, starp citu, tici vai nē, dargo klausītāji, arī jaunajā derībā ir humors. Man šķiet, ka mums tas būs jāatliek nākamajam raidījumam, bet vēl dažas interesantas vecās derības rakstu vietas. Un nākamā stāsta virsraksts varētu būt Elijas izsmej Bāla praviešus. Un kurā tas ir grāmatā, kurā nodaļā? Pirmā ķēniņa grāmata, 18. Jā, 18. Jā. Nodaļa. Un tā priekšvēsture ir tāda, ka šajā laikā Izrēļa valstī pieaug elgdievība, ir Bāla kults, kurā ir iesaistījušies gan ķēniņi, ķēniņa galms un ķēniņa ģimene, un arī tauta, protams, seko līdzi, kā saka, galva pūst no zivs, nē, zivs pūst, no galvas. Zivs pūst no galvas. Un ir palikuši tikai daži tādi uzticīgie, kas seko vienīgajam dievam, un viens no tiem ir pravietis Elijs, kurš šajā 18. Nodaļā, pirmajā ķēniņu grāmatā, Karmela kalna galotnē aicina Bāla praviešus uz kaut ko līdzīgu sacīkstēm. Tās būs tādas negluži Tokijas olimpiskās spēles, bet Karmela garīgās sacīkstes, kuru mērķis ir raksturots 21. Pantā. Tas, kurš Dievs atbildēs ar uguni pār upuri, ir īstais kungs. Bet arī ļoti interesanti, ka tā ir laika, labi, es paturpināšu vēlāk, jā, bet kā Elijs arī lūdza to viņa upuri apliet ar ūdeni, bet tā ir laika, kad nebija ūdens. Man arī jā. Likas tā interesanta interesanta tā bija viņa ideja. Tur tajā laika, kad, ne, kad bija, kad pietruka ūdens, kad notiek, nu, ka 7 gadus laikam bija sausums, nekas neauga, cilvēki cieta badu, un viņš saka, nu, tad man lūdzu nesiet spaiņus ar ūdenim, es domāju, kur viņi paņēma to ūdeni tajā laika? Jā, bet tur ļoti, ļoti arī tāda dziļa doma par upuri, ka tāds īstais upuris mazliet sāp.
un šādā krīzes situācijā, kurā patiešām pilienu pa pilienam ir jāmeklē tas ūdens, tad jā, tā ir arī tāda gatavība kaut ko upurēt, arī kaut ko ziedot, bet tas humors, manuprāt, ir tajā, kā Elijs izsmēj šos Bāla praviešus. Mēs lasām, ka no 23. Līdz 25. Pantam, kā tad uzvedās šie Bāla pravieši? Jā, tad es nolasīšu. Lai mums tagad nodod divus vēršus, un viņi lai izvēla sev vienu, tā, 23. Pareizi, jā. Jā. Un lai viņi izvēla sev vienu vērsi, lai sacēr to gabalos, un lai sakārto to uz malkas, bet uguni lai nepieliek, tad es arī sagatavošu otru vērsi. Es to uzlikšu uz malkas, bet uguni es nepielikšu. Pēc tam piesauciet jūsu Dieva vārdu, un arī es piesaukšu tā kunga vārdu, un tad, lai notiek tā, kura Dievs atbildēs ar uguni, lai ir Dievs, un tauta teica, tā ir labi. Tad Elijas sācie Bāla priesterim, izraugiet vienu vērsi un rikojieties pirmie, jo jūsu ir daudz, un piesauciet sava Dieva vārdu, bet uguni nepielieciet. Tad es turpināšu, jā, Mārija. Tad viņi paņēma vērsi, kuru viņš viņam bija devis, un tie viņu sagatavoja. Un viņi piesauca Bāla vārdu no rīta līdz dienviedum. Nabadziņi. Sacīdami, ak, Bāla atbildīja mums, bet tur nebija nevienas bals, necāri kāda, kas atbild. Un tie klīboja apkārt altārim, kas bija uzcelts. Tā, es turpināšu par, kā rīkojas Elijs arī, jā? Jā, tur arī, dārgo klausītāji, ieklausies tajā sarkasmā, kas ir Elijas vārdos, kad viņš sāk komentēt šos Bāla praviešus. Un ap dienas vidu Elija to sapsmēja un sacīja, sauciet stipra balsi, jo viņš taču ir Dievs, varbūt viņš iegrimis domas, vai aizņemts darīšanas, vai atrodas ceļa, varbūt viņš guļ, un viņam būtu jāmostas. Jā, es šo 27. Pantu vēlos arī no jaunā tulkojuma, kurš ir tāds mazliet nepolitkorektāks iztulkot, jo šeit ir rakstīts tā, ka sauciet stiprāk, viņš taču ir Dievs, varbūt viņš nogrimis domās vai atvieglo vēderu. Tas ir tāds bibliskā toletes humora piemērs. Vai viņš ir ceļā, varbūt viņš guļ, tad lai mostas. Tālāk 28. Pantā var izlasīt, tur arī jau līdz tādam kuriozam tiešām smieklīga ir tā Bāla praviešu rīcība. Un tie sauca stipra balsi un ievainoja sevi pēc sava ierāduma ar nažiem un īlienem, tiekams tiem asinis tecēja. Nu jā, briesmīgi. Jā, labi, turpinājumu mēs nelasīsim, bet protams, kurš bija uzvarētājs? Protams, Elija. Elijas, jā, pār viņa upuri nāk uguns, pat neraugoties uz to, ka pār to bija izlieta vairāk. Ūdens. Jā, tas deficīta ūdens bija izliets. Un šajā brīdī, jā, sen jau neviens džingls nav skanējis, vajadzētu kādu atskaņot. Skan randiņš ar Bībeli. Jā, randiņš ar Bībeli šodien tuvojas savam noslēgumam, mēs līdz jaunajai derībai šajā raidījumā netiksim, tāpēc klausieties arī turpmāk randiņu ar Bībeli, jo būs humora Bībelē otrā sērija. Noteikti būs. Varbūt tikai vēl pievērsīsimies Sālamana pamācībām, jeb sakām vārdu grāmatai. Šī grāmata pieder tā saucamajam gudrības literatūras žanram un tās domas, kuras tiek piedāvētas ķēniņam Sālamanam, tur ir izteiktas tādu teicienu jeb trāpīgu aforismu veidā. Un arī, ja mēs šo grāmatu lasām, tad nereti varam ievērot, ka tur ir tāda asprātīga valoda. Dzēlīga pat. Jā, pat dzēlīga. Varbūt vari minēt to pirmo piemēru, kurš mums ir sagatavots. Jā, tad sākam vārdo grāmata 25. Nodaļa 13. Mērts, slinkis, bļoda, roku,
par grūtošiem celt to pie mutes. Nu, tas taču ir komiski, jo tad ir runa par tādu tipiņu, kurš mūsdienās visu laiku guļ dīvānā televizora priekšā, skatās tikai kaut kādas sporta spēles un biljardu, un viņam blakus ir čipsu paka, un tad tas trauciņš ar to krējumu, kur pamērcē čipsu, viņš iemērc to čipsu, un viņam ir slinkums to izvilkt ārā. Jā, es domāju, Jēkaba brālis, Jēsavs noteikti gribētu arī šo čipsu paku, jo viņš pat par savu brāļa putiņas bļodiņu bija nomainījis savu pirdzimtību, un gan jau viņš kaut ko arī citu nomainītu, apmainītu jā. Pret šo paku, jā. Sakām vārdu, jā. Apēst. Jā. jā. Sakām vārdu, grāmatā ir daudz cildinājumu labai sievai, bet... Interesanti, ka tur ir arī tādi dzēlīgi vārdi par negudru sievu. Un kā tad ir salīdzināta skaista sieviete, kurai trūkst gudra padoma? Kā zelta gredzens, cūkas šņukura, tā skaista sieva bez gudra padoma. Jā, dargie vīrieši, tikai nesakiet savām dāmām šādu komplimentu. Nekad. Nekad. Jā, bet te mēs redzam, ka asprātība ir šajā bibliskajā valodā. Un tad no šī raidījuma noslēgumā arī ķeramies klātai nopietnajai daļai. Tās dažas lietas, kuras vēlamies arī jums atstāt kā ceļamaizi, ir šādas. Ka attiecībās ar Dievu ir vieta priekam un humoram. Es reiz lasīju priestara Tomislava Ivančiča grāmatu, kur bija tāds garīgās dzīves padoms, kurš sākumā šķita šokējošs, bet es izmēģināju un man ļoti iepatikās. Šis priestaris Tomislavs Ivančičs rakstīja pastāsti Dievam anekdoti. Mm. Dargo klausītāji, mājas darbs. Lūkšanas laikā pastāsti Dievam kādu smieklīgu anekdoti. Un tad ieklausies, kā Dievs smējās. Un nākamreiz raidījumā priecāsimies, ja tu padalīsies, kādas tev bija sajūtas, un tu jutīsi, ka arī prieks piepilda tavu sirdi. Un nākamā lieta, nākamais gudrais padoms ir lasi Bībeli. Jā, lasi Bībeli, tik elementāri, jo iespējams, ka daudziem no jums, dārgie klausītāji, dzirdot šīs rakstuvietas, kuras mēs ar Olgu šodien pārunājām, bija tā sajūta, ka man nebija nejausmas, ka Bībelē kaut kas tāds ir rakstīts. Un tas ir tikai likumsakarīgi, jo mēs maz lasām svētos rakstus ikdienā. Un tad šīs atsauces uz humoru Bībelē uztver kā tādas norādes uz to, ka svētajos rakstos ir arī citas daudz vērtīgākas lietas. Par kurām daudzi pat nenojauš. Un vienīgais veids, kā mēs tās patiešām varam iepazīt, ir lasīt svētos rakstus ikdienā. Tad nu, lai svēto rakstu lasīšana un pārdomāšana ved mūs katru dziļākās attiecībās ar Dievu un ļauj viņu iemīlēt vairāk. Šeit studijā Radio Marija ēterā bijām mēs Māris Veliks un Olga Dādeka. Lai veicas privātajos randiņos ar Bībeli. Jūs klausījāties raidījumu Randiņš ar Bībeli. Savas atsauksmes, ieteikumus un jautājumus sūtiet uz e-pastu randiņš@gmail.com. Iepriekšējās raidījuma epizodes aicinām meklēt arhīvā.